Tas atkal notiek. Tieši tā mēs pārvācamies. Atkal. Jāsaka, šis lēmums galīgi mums nenāca viegli. Ļoti ilgi spriedelējām, rakstījām uz papīra plusus un mīnusus. Vai tiešām mums šo visu vajag, vai vajag tam visam iet cauri? Vēl joprojām atbilde nav viennozīmīga. Īstenībā mēs negribam nekur braukt, nekur doties un visu šo te bardaku kārtot. Bet izskatās, ka laikam jau darīsim tieši to. Janvāris 1. priekšā liels brauciens. Dodamies prom no Revelstokas uz Saskačevānas ziemeļiem, 1400 km priekšā. Diezgan šo braucienu sadalīsim 3 posmos. 2 naktis paliksim Kalgarī un nākamais posms būs Saskatūna. Saka, lūdzu, vai esi apmierināta par šo numuriņu? Es esmu ļoti apmierināta. Paldies Matiesam un Alisai, kur mums iedeva savu darbinieku atlaidīt. Un mēs tikām pie superīgas viesnīcas. Un vakariņās mums būs piparkūks, jo mums ir forši draugi, kas sacienās. 5 stundas esam pasēdējuši mašīnā, saldumi būs tieši laikā. Bet kāpēc mēs dodamies uz Saskačevāni? Jo cits draugs piedāvāja sezonālo darbu, kas nozīmē salīdzinoši īsā laikā ir iespēja nopelnīt. Esam jau piecēlušies ārā šodien. Ļoti tāds drūmi balts. Tā kā esam Kalgarī, tad izmantošu iespēju izdarīt kādu ļoti svarīgu darbiņu. Es jau gadu Kanādā braukāju ar Latvijas tiesībām, kas tā pa īstam nav baigi legāli. Bet pateicoties mūsu sekotāju komentāram, ka Albertā no šī gada novembra ir iespējams samainīt savas Latvijas tiesības pret Albertas tiesībām, neliekot nekādus testus vai braukšanas eksāmenu, kas ir super labas ziņas, tā ir svaiga informācija mums, mēs to nebūtu zinājuši, tā kā paldies sekotājiem. Un jā, došos mēģināt samainīt. Vienīgais āķis, ka man ir jāpierāda, ka es esmu Albertas iedzīvotāja. Nu, redzēsim, vai sanāks man viņus pārliecināt vai nē. Darīts! Man būs vietējās tiesības, un tagad man ir šī tāda lapiņa, ar ko braukt. Bet jā, 10 dienīs jāpagaida. Un kā tu jūties, ka tev nav jākārto braukšanas eksāmens? Šis bija tik labi, es esmu tik laimīga. Es braucu labi, bet kādam pierādīja to, kurš skatās man uz katru manu kustību, un nepaldies. Man jau pirmajā reizē pietika. Kas tad tev ir vajadzīgs, lai samainītu Latvijas tiesības pret Albertas provinces Kanādas tiesībām? Tātad primāri jau tavas oriģinālās tiesības
tad vai nu tulkota versija, vai manā gadījumā tas bija International Driver's Permit, ko izdod arī CSDD. Tad tev ir nepieciešams pierādījums par tavu dzīves vietu konkrētajā provincē, tātad trešais dokuments, kā arī tava vīza vai uzturēšanās atļauja. Tātad tas jau ir 4 dokumenti. Un var paprasīt arī tavu braukšanas vēsturi no CSDD, kas ir maksas pakalpojums, bet online var pieteikties un uzreiz tiek atsūtīts uz e-pasta. Tātad 5 svarīgi būtiski dokumenti, kas ir nepieciešami, lai samainītu savas tiesības uz vietējām. Visticamāk, līdzīgi ir arī Saskačevānas provincē, un, ja nemaldos, arī Manitobā var samainīt Latvijas tiesības pret viņu. BC gan vēl šāda iespēja nav, ir jāliek joprojām tests gan braukšanai, gan arī zināšanām. Tā kā labāk paņem vairāk dokumentus nekā mazāk, jo sazin, ko vēl var paprasīt. Laiks doties tālāk. Reāls ziema. Mums vēl jābrauc uz lielāku ziemu. Es gribēšu redzēt, kā mēs pieratīsim dzīvot -30 grādos un augstāk. Vai tu esi sajūsmināta, ka beidzot redzēsi Saskačevānu? Saskatūnu šovakar. Rīt no rīta gaismā. -11, tuvu 20 grādiem. Šodien 600 km priekšā. Šīs degvielas cenas man ļoti patīk. 23,6 litri, tikai $27. Un atceramies, ka šis dolārs ir aptuveni 62 eiro centi. Dramhellere, kā jūties? Vajag enerģiju. Jāēd batoniņš. Ārā -14 grādi, bet man vajag kaut ko tādu. Bet tu esi dīvains. Es morāli esmu nobriedusi, ka vajadzēs arī vitamīnus, lai izturētu darba slodzi un visticamāk ilgstošo tumsu un īsās dieniņas, tā kā nedaudz kaut ko jau esmu ieķērusi. Un nākamais pagrieziens tikai pēc 447 kilometriem. Wow! Cik forši, ka benzīna tankā tu pats vari uztaisīt savu hotdogu. Te desiņas, te piedevas un maizīte.
kilometrs. Kalgarijas Saskatūnas posms vismaz bija diezgan viegls, taisns ceļš. Paspējām lielāko daļu arī pa gaismu nobraukt, un arī sniegs vismaz nesniga, līdz ar to diezgan viegli. Pēdējā stunda bija varbūt tās tāda vējaināka, nedaudz sniegaināka, un arī tumsas laikā sanāca pabraukāt. Bet varējām pa taiso no Kalgariju laist līdz Laronžai, kur mēs šobrīd dodamies. Tie būtu 1000 kilometri, bet ir foršāk sadalīt to posmu un pabūt viesnīcā nedaudz vēl komfortā, pirms nokļūsim savā galamērķī, jo nezinām, kāds komforts tur būs. Vakariņās jāiztiek ar to, ko var atrast veikalos. Man būs tādi salātiņi. Aldim, protams, kārtējā pudele. Bez tās nevar. Mans grēks odziņas, es bez odziņām nevaru. Tad mums ir garnelīts un Aldim tomātu zupīti. Tik jāuzsilda, labi, ka mums ir mikronīte un leduskapis. Pēdējais piegājiens. Dodamies. 400 kilometri uz ziemeļiem. Caddy. Esam jau ļoti tuvu 20 km no galamērķa, un pēdējo 10 km posmā jau redzējām 3 mašīnas, kas gulēja sāņus ceļmalā. Nezinu, braukuši laikam putenī ir. Look how nice I made it. Yeah, you could work at the hotel. You're gonna pay the rent now. And that's my room here. Nice, Did you you have a see? table. I even cleaned the bathroom. Oh, good job. I bleached the freaking shower because Oh, it looks very good. I mean, I know it's not very good. It's an old house that is not used by a person but by everybody. So, It's all good. You did a good job. I even washed the couch covers. Esam ieradušies, ir ļoti savāda sajūta, jo priekšā ir ļoti daudz nezināmā, jo par šo darbu mēs zinām tikai dažas detaļas lielos vilcienos, un tāpat, zinot šos visus faktus, mēs nevaram iztēloties, kā tas pa īstam būs. Bet tiklīdz nokļūsim savā īstajā darba vietā, noteikti iefilmēsim un izstāstīsim, ko tad mēs patiešām daram. Šodien darbu mēs nesāksim, vēl 2 dienas priekšā, bet šodien mums ir tāda lieliska iespēja redzēt kādu citu nometni stundas attālumā no vietas, kur mēs esam apmetušies, un vedīsim sniega moci un vēl dažādus pārtikas produktus tiem, kas tur nometnē kaut ko baigi dara.